Labs vakars! Jūs veratās raidījumu Runoja Latgola. Šodien runāsim par aktualitātēm Rāzeknis pilsētā. Par to visu sarunu esam aicinoši Rāzeknis pilsētas attīstības pārvaldes vadītāju Georgi Orlovu. Sveicinoti! Labvakar! Sāksim ar pašu galveno aktualitāti. Rāzeknis pilsētā, nu pat aizritējuši pilsētas svētki, bija arī Eiropas tautu festivāls. Kā tad Rāzeknis pilsēta ir mainījusies varbūt šo gadu laikā, jo Eiropas tautu festivāls bija tomēr pirms 8 gadiem, un kā infrastruktūra ir izmainījusies šo gadu laikā? Bija tādi patīkami svētki, un šodien jau faktiski pirmā darba diena pēc svētkiem ir tāds patīkams nogurums. Jāsaka visiem pilsētas viesiem un pilsētniekiem lielu paldies par aktīvu dalību šajos pasākumos. Un jāsaka, ka pilsētas infrastruktūra izturēja šo te smago nedēļu, ir veiksmīgi novadīti visi plānotie pasākumi. Un, protams, tie pilsētas viesi no ārzemēm, kas piedalījās pagājušajā šāda veida pasākumā, es domāju, ka viņi patīkami pārsteigti par pilsētas pārmaiņām, jo tieši šajā laikā tapa mūsu vislielākie objekti un vislielākās ielu rekonstrukcijas, gan tas pats festivāla parks, kur arī noritēja iepriekšējie svētki. Principā bija ar ko salīdzināt, un tiešām mēs dzirdējām tikai tādus patīkamus vārdus pilsētai. Un, protams, visi apsveica pilsētniekus un novēlēja turpināt attīstību un attīstīties. Noteikti tie ciemiņi, kas apmeklēja pilsētu, noteikti atbrauks vēl. Tik tiešām prieks par šādu pilsētas izaugsmi. Un vēlos arī skatītājiem atgādināt, ka šobrīd esam tieši ēterā. Un ja jums ir kādi jautājumi, zvaniet uz ekrānā norādīto tālruņa numuru vai arī rakstiet uz ekrānā redzamo e-pasta adresi. Turpināsim arī ar dažādiem jaunajiem projektiem. Ir sācies jaunais plānošanas periods. Kādi ir tie lielākie, grandiozākie projekti, ko Rāzeknē plānots realizēt tuvākajā laikā? Jā, šeit jāsaka, tiešām plānošanas periods sākās jau faktiski pagājušajā gadā. Mēs jau vairāk kārt stāstījām par mūsu plāniem un arī par to realizācijas gaitu, bet līdz šim brīdim mēs vēl neesam realizējuši pagaidām jaunajā plānošanas periodā nevienu projektu, tāpēc, ka mēs joprojām gaidām attiecīgus ministru kabineta noteikumus un normatīvos aktus, kas ļautu mums iesniegt projektu pieteikumu. Tikai nesen parādījās iespēja sākt realizēt tā saucamo Latgales programmu, kur mums ir liela projektu ideja kopā ar Rāzeknes novada pašvaldību un ar Viļānu novada pašvaldību. Tas ir lielais projekts, kas ir saistīts ar mūsu industriālajām teritorijām. Runa iet šai projektā par Maskavas ielas, Noliktuvu ielas un Varoņu ielas posma rekonstrukciju. Varoņu iela ir plānota no Noliktuvu ielas līdz Blaumaņa ielai. Tehniskā dokumentācija mums jau ir izstrādāta. Mēs esam sagatavojuši arī iepirkuma dokumentāciju, jau esam nosūtījuši Centrālajai finanšu un investīciju aģentūrai. Esam saņēmuši arī pozitīvu atzinumu par iepirkuma dokumentāciju, un mēs būtu gatavi jau sludināt arī būvniecības iepirkumu. Mūsu plānos ir jau šogad šo te būvniecības iepirkumu izsludināt, lai sniedzot jau projekta pieteikuma veidlapu, tātad paredzēt tieši tos līdzekļus, kas mums parādīsies būvniecības iepirkuma rezultātā. Šajā procesā mēs bišķiņ esam priekšā mūsu partneriem. Rāzeknes novada pašvaldībai arī jau praktiski gatavā visa tehniskā dokumentācija. Un mums jau notika pirmā tādā projekta vadības sanāksme, kur piedalījās abi mūsu novadi, Viļāni un Rāzeknē. Mēs apspriedām aktuālos jautājumus saistībā ar projektu ieviešanu, izstrādājām tādu rīcības plānu, un principā mūsu kolēgi varēs izmantot mūsu izstrādāto iepirkumu dokumentāciju, lai viena projekta ietvaros mums visi procesi būtu vienlīdzīgi un nerādītos papildus kaut kādas grūtības saistībā ar projektu ieviešanu. Rāzeknes novadam vairākas aktivitātes ir paredzētas šajā lielajā projektā. Viņi ir saistīti arī ar ceļu infrastruktūru. Arī Viļānu pašvaldība plāno rekonstruēt vienu ielu Viļānos. Un mēs, kā es jau minēju, trīs ielas.
Šajā projektā mēs cieši esam saistīti gan finansējuma ziņā ar mūsu partneriem, kā arī visi projekti, mūsu projekti ir vērsti uz uzņēmējdarbības vides attīstību. Jo gala rezultāts šim te projektam ir ne tikai rekonstruētas ielas, to kilometri, bet galvenais rādītājs būs tieši investoru piesaiste un investīcijas un arī jaunradītās darba vietas. Un šeit tiešām mēs jau uzrunājām gan vietējos esošos komersantus, un izklausījām arī viņu vēlmes attiecībā uz komunikāciju pieslēgšanu, varbūt komunikāciju jaudu palielināšanu, tas attiecas uz elektrības jaudām, un tiešām tas kontakts izveidojies, un līdz projekta pieteikumu veidlapas sagatavošanai mēs jau zināsim mūsu projektu partnerus, jo iespējams parādīsies arī privātie komersanti, kam ir tiešā interese šī projekta realizācijā. Kā arī pašvaldība no savas puses šajā projektā paredz sagatavot vairākus pašvaldībai piederošos zemes gabalus tieši investīciju piesaistei. Tie zemes gabali atrodas gan Maskavas ielā, gan Noliktavu ielā, gan Varoņu ielā. Un tā sagatavošana izpaudīsies tā, ka mēs plānojam nodrošināt visu nepieciešamo komunikāciju pieslēgšanas iespējas tieši šajos pašvaldības zemesgabalos, un tad attiecīgi šie pašvaldības zemesgabali tiks iznomāti. Viņi būs piedāvāti atklātajās izsolēs, nomas tiesības tiks piedāvātas. Protams, potenciāliem nomniekiem būs izvirzītas ļoti nopietnas arī prasības saistībā ar plānoto investīciju apjomu, gan arī par jaunradītām darba vietām. Jo pret katru ieguldīto eiro mums pretī jāsaņem privātās investīcijas, kas būs ieguldītas tieši privātā komersanta īpašumā. Mēs neprasam komersantam ieguldīt pašvaldības īpašumā, mēs savu īpašumu sakārtosim, būs sakārtotas ielas, visas komunikācijas, apgaismojums, ūdens vadi nomainīti, lietus ūdens kanalizācija, tad būs nodrošināta visa veida satiksmes drošība. Un mēs jau plānojam faktiski šo projektu uzsākt realizēt jau šogad. Ja mums izdosies, tad iepirkums, kā es jau minēju, mēs viņu jau palaidīsim. Bet būvniecības darbi, mēs ļoti vēlamies, lai šogad uzsāktu būvniecības darbus, jo tiešām šis projekts ir gana liels, gan pēc finanšu apjoma, kas sastāda apmēram 4,5 miljonu eiro, gan arī ceļa infrastruktūra tiks rekonstruēta iespaidīga, un tieši būvniecības darbi varētu aizņemt lielu laiku. Mēs paredzam, ka tie varētu būt pat divu gadu būvniecības sezonas, jo tiešām jānodrošina gan apkārtējo dzīvojumu māju satiksmes organizācija, gan arī vairāki komersanti atrodas gan uz Maskavas ielas, uz Varoņu ielas, un attiecīgi jānodrošina viņiem piekļuve pie viņu objektiem. Minēt, Maskavas iela, Varoņu iela, tas ir Ziemeļu rajons, kāpēc šādi izvēle tieši Ziemeļu rajonā? Jaunajā plānošanas periodā lielākā uzmanība tiks pievērsta tieši komersantiem paredzētajā infrastruktūrā. Un lielākā daļa mūsu komersantu atrodas tieši pilsētas Ziemeļu mikrorajonā. Es minēju tikai Latgales programmas ietvaros plānoto projektu, bet būs arī citi projekti, kas tieši ir plānoti pilsētas Ziemeļu mikrorajonā. Tā ir arī Viļakas ielas rekonstrukcija, tā arī ir komunālās ielas rekonstrukcija. Tur mums jau tehniskā dokumentācija iziet ekspertīzes, un mēs sagaidām tuvākā laikā ekspertu slēdzienus, un projektētāji attiecīgi pārstrādā tehnisko dokumentāciju, novērš tās nepilnības, kas ir fiksētas ekspertīzē. Un mēs plānojam arī uzbūvēt ražošanas ēku pilsētas Ziemeļu mikrorajonā Viļakas ielas teritorijā. Un plānots, ka šo objektu mēs uzsāksim būvēt jau faktiski šogad, ja arī izdosies realizēt un palaist arī tehnisko iepirkumu dokumentāciju.
un plānojam nākamajā rudenī jau šo objektu nodot. Paralēli ir plāns izstrādāt arī izsoles noteikumus un līdzīgi kā tiks izsolīti zemes gabali, tāpat arī tiks izsolītas arī nomas tiesības uz šo te pašvaldības īpašumā jauno ražošanas ēku. Lieli plāni ir attiecībā arī uz Kopšu ezeru, un šeit vēlētos arī pateikt paldies apkārtējo teritoriju iedzīvotājiem par atsaucību, jo mēs esam sagatavojuši un izsūtījuši informatīvās vēstules visiem nekustamo īpašumu īpašniekiem, kas atrodas ap Kopšu ezera teritoriju, un mēs nosūtījām informāciju par plānotām darbībām. Esam pielikuši klāt arī aprakstu ne tikai par viņu tuvākajā teritorijā plānotām darbībām, bet arī par visu konceptu attiecībā uz ezeru. Un jau tagad nāk pie mums iedzīvotāji ar ierosinājumiem un ar mēs arī stāstam klātienē arī par tiem plāniem, kā tiks realizēts un kā tas projekts ietekmēs tieši viņu teritorijas, apkārtējās teritorijas. Saņemam arī saskaņojumus no tiem zemes īpašniekiem, ko tieši skars šīs projekts, jo ir vairāki posmi, kur mums tā kā jāiet pa Tauvas joslu, tad faktiski pa īpašnieku teritoriju. Un tiešām zemes īpašnieki ir ļoti atsaucīgi, jo visi saprot, ka šis ūdens resurs, šis turisma objekts, šis Kopšu ezers, viņš faktiski netika izmantots tā, kā viņš varētu būt izmantots. Un jauns koncepts, jauns tehniskais projekts, tie jaunie risinājumi, tiešām būs tas mehānisms, kā šo objektu atgriezt apritē un piesaistīt vairāk pilsētniekus un arī turistus, jo pilsētnieku skaits, kas atpūšas pie ezera, viņš ir liels un mēs to redzam, un šogad parādījās arī jauns objekts, tā ir wakeboarda trase, kas ir papildus jauns objekts, kas tikai tā iesāka to aktīvās atpūtas tās darbības, kas ir plānotas. Tās ir privātās investīcijas, bet mēs no savas puses, no pašvaldības plānojam jau šogad, ja izdosies uzsākt arī reālus būvniecības darbus, bet nākamais gads būs tiešām tāds būvniecības darbu bums pilsētā, tas būs arī Ziemeļu rajonā, tas būs arī ap Kopšu ezeru. Jo tehniskā dokumentācija faktiski jau ir nobeiguma stadijā. Tagad mēs uzklausīsim to apkārtējo iedzīvotāju vēlmes attiecībā uz tām teritorijām, kas pieguļ pie viņu zemes gabaliem. Ir plāns izveidot vienotu tādu nožogojumu žogu tajā daļā, kas ir gar atbrīvošanas salaju, atdalīt atpūtas zonas no iedzīvotāju teritorijām. Un tika piedāvāts arī šis te žoga variants, un mēs uzrunājam cilvēkus, lai viņi izsaka vēlmes, kur ir nepieciešami kādi vārtiņi, jo vairākām mājām ir arī savas laivas, bet tā laivu piestātnes jautājums viņš nav atrisināts, kā kurš mācēja, tā arī tās laipas tika ierīkotas. Mēs arī parādījām, kur ir plānotas laipas. Viņas izvietotas tā logiski, lai no katra īpašuma būtu ļoti tuvu un ērti piekļūt pie ūdens. Un tagad mēs gaidam arī noslēgumā šo te tehnisko dokumentāciju un paralēli strādājam arī pie iepirkuma dokumentācijas. Un, kā es minēju, jau šogad mēģināsim iepirkt būvniecības darbus. Kas tad ir tas rezultāts, ko mēs sagaidīsim šeit pie Kopšu ezera, ko varēs baudīt atpūtnieki? Jā, mēs arī izvietojām vizuālo materiālu arī pilsētas mājaslapā. Plāni tiešām ir skaisti. Galvenā ideja ir izveidot gāju celiņu loku ap Kopšu ezeru un iesaistīt tieši tās teritorijas, kas agrāk nebija izmantotas. Jo faktiski agrāk tika izmantota tikai pludmales zona, bet tā ir tikai maza daļiņa no visa ezera.
Apkārt ezeram parādīsies gan brugieti celiņi, līdzīgi kā ir Gaju ielā, tāda kā promenāde. Būs arī tādas pastaigu taciņas, līdzīgi kā ir jau izveidota taciņa, ko izveidoja pašvaldība pretī olimpiskajam centram, kad ir smilšu grants maisījuma taciņas, kuras ērti var izmantot sportojot vai braucot ar divritenī. Kā arī parādīsies tāda dabas taka tieši tajā mežonīgajā zonā, kas ir vairāk uz Daugavpils pusi, tur būs laipas, jo tur neko citu mēs arī neplānojām pašā sākumā, neplānojām kaut kādus akmens vai betona brugekmeņus. Un tieši tā zona būs arī, mēs mēģināsim piesaistīt arī varbūt pārrobežu projektu finansējumu tai dabas takai, lai viņu piepildītu arī ar tā saucamajām mīkstajām aktivitātēm. Tas ir kaut kāda informācijas stendi attiecībā uz dabas resursiem un parādīt vizuāli, kādi augi tur aug un varbūt dzīvnieki un putni. Tiešām izveidot tādu dabas taku, ne tikai pašus celiņus. Būs arī laipas, kuras varēs izmantot apkārtēji iedzīvotāji, un tas būs arī pamats varbūt arī sava biznesa uzsākšanai mazajiem komersantiem, kad varbūt laivu noma un katamarāni un tā tālāk. Ir plāns tātad izbūvēt lielu laivas nomas punktu, tas ir Rēzekne 1 stacijas rajonā. Tur ir konsolidēti vairāki pašvaldību zemes gabali, tiek apvienoti un parādās tādas jaunas zemes vienības, kas ir plānotas arī investīciju piesaistē, ko mēs arī piedāvāsim attiecībā uz viesnīcu biznesa attīstību, kas pašlaik ir parādījusies interese ne tikai par lielo viesnīcu būvniecību, bet arī par mazajām viesnīcām. Un šajā gadījumā pašvaldība noteikti ies pretī un šie te zemes gabali tiks iznomāti un pašvaldība ir pieņemta arī noteikumi par zemes nomas maksu, tad attiecīgi tiks samazinātas likmes attiecībā uz viesnīcu biznesu. Un šajā projekta ietvaros ir plānots rekonstruēt arī daļu Brīvības ielas un Ezera ielas daļu. Un Brīvības un Viļānu ielas krustojums, šajā krustojumā ir plānota apļveida kustība, kas nodrošinās normālu satiksmes drošību. Gribētos atsevišķi pateikt vēl pa Latgales ielu, tā ir tāda sāpe jau no iepriekšējā plānošanas periodā, kad mums, diemžēl, neizdevās dabūt finansējumu šim projektam. Projekts ir tiešām ļoti svarīgs pilsētai, jo tā ir faktiski palikušais posms no tranzītielas. Viņa tiek aktīvi izmantota tieši kā tranzītiela, bet viņa atrodas vēsturiskajā centrā. Un pašlaik mums notiek jau saskaņošanas darbi tehniskajam projektam, pa lielam viss ir saskaņots. Notiek darbs arī ar apkārtējo teritoriju zemes īpašniekiem, tiek dabūti saskaņojumi no viņiem, no visām piegulošām teritorijām. Un ir plāns, ka jau nākamajā gadā varētu sākties būvniecības darbi. Pašlaik jāsaka, ka notiek vēl darbs pie ministru kabineta noteikumu izstrādes, bet mūsu iela jau ir iezīmēta attiecīgi ar attiecīgo finansējumu. Un tiešām tie tehniskie risinājumi, kas ir izstrādāti un iestrādāti tehniskajā projektā, viņi galvenais mērķis bija nevis izbūvēt kvalitatīvu asfalta segumu, bet pataisīt to Latgales ielu tiešām pievilcīgu pilsētniekiem un arī turistiem, jo tiešām tas ir vēsturiskais centrs. Un vienkārši uzklāt asfaltu ar četrām braukšanas joslām mēs mēģinājām to nepieļaut. Un tā iela, viņa paliks šaurāka, viņa paliks tāda omulīgāka un tiešām patīkami būs arī tiem pilsētniekiem un turistiem tur atrasties, jo būs plašas ietves, jauns apzaļumošanas koncepts, un jauni gaismekļi un pat jaunas autobusu pieturas, kas būs izstrādātas tieši mūsu pilsētai un būs pieskaņotas pie kopējā Latgales ielas tāda tēla. Jo šo projektu mums izstrādā arhitekti vizuālās modelēšanas studijā. Tie ir tie paši autori, kas izstrādāja tehnisko projektu mūsu Goram.
Jā, attiecīgi mēs ceram, ka tas stils mūsu pilsētniekiem patiks. Bet Latgales ielai caurējot var redzēt arī dažādas pamestas ēkas, kas tiks darīts ar tām, vai tās tur paliks, teiksim, Joriks arī ir nojaukts, vai tajā vietā kaut kas jauns būvēsies? Pašlaik ir pieņemts tāds pagaidu risinājums Jorika teritorijā, tur atradīsies tirdzniecības vietas. Pašvaldība pie tā tagad strādā. Aktīvi tiek piedāvāts šis zemes gabals un iekļauts mūsu investīciju paketē. Viņš tiek piedāvāts viesnīcas būvniecības tātad investoriem. Kas attiecas uz pārējām ēkām? Diemžēl pašvaldībai nav tik daudz iespēju, kā ietekmēt. Mēs jau nevaram piespiest kādu kaut ko sakārtot. Protams, mēs pie tā strādājam, bet es domāju, ka attīstoties pašai ielai, cilvēki jau redzēs to reālo potenciālu. Jo pašlaik tās dzīvības tur tiešām ir pamaz. Pamās varbūt tāpēc, ka tā infrastruktūra nav sakārtota. Un šīs te solis tieši no pašvaldības puses, ka mēs sakārtojam savu infrastruktūru, savedam kārtībā savus īpašumus gar Latgales ielu, tas varbūt būs tas stimuls, kur parādīsies papildus iespējas arī privātiem. Jo mēs arī šī projekta ietvaros, mums būs izstrādāts tāds koncepts, redzējums arī apkārtējo māju vizuālajam skatam. Protams, mēs nevarēsim piespiest īpašnieku krāsot ar sarkanu vai ar zaļu, bet mēs piedāvāsim šos te gatavos risinājumus, ko mums iedos arhitekti, viņi iedos savu redzējumu. Protams, mēģināsim stimulēt arī privātos īpašniekus šīs te savas teritorijas savest kārtībā. Bet, protams, jau redzams, ka attīstās cilvēki pilsētā ir aktīvi un tas darbs notiek. Un ir īpaši tādi pasākumi, masu pasākumi, viņi jau ne tikai pilsētā notiek, lai konkrētajā dienā cilvēks atstāja pilsētā kaut kādu naudiņu, bet viņš jau strādā tas pasākums arī uz nākotni, jo cilvēks, kas ir atbraucis vienreiz, ir redzējis kaut ko jaunu un jauku, viņš arī atgriezīsies. Līdz ar to tā cilvēku plūsma pilsētā noteikti pieaugs, un viņa arī pieaug, to mēs jau redzam. Minējāt arī, ka Latgales ielā tā rosība varētu atgriezties, un tad noteikti arī aktīvāks paliks tas dienvidu rajonas pilsētas, kur ir privāta mājas, bet vai ir kaut kāda iespēja, ka tur arī kaut kad būs ielu remonti vai kaut kas, jo daudzas ielas nav asfaltētas, kura vienvirziena, kura divvirzienu, bieži vien saņemam zvanus arī no Liepu ielas, Miera ielas, daudz iedzīvotāji ir neapmierināti, ka šīs ielas nav sakārtotas. Diemžēl arī šajā plānošanas periodā mums nebūs iespēja piesaistīt lielos Eiropas līdzekļus šo ielu projektēšanā un arī rekonstrukcijas darbiem, bet ar saviem fondiem, ko mēs ar saviem projektiem, mēs tā kā atbrīvojam pašvaldības līdzekļus un pilsētsaimniecības līdzekļus, kas varētu aiziet, piemēram, tās pašas Latgales ielas bedrīšu aizlāpīšanai. Tā nauda vienkārši varētu būt novirzīta citu ielu posmu rekonstrukcijai. Šogad es zinu, ka pašvaldība strādās pie Bukmežas ielas remontu turpināšanas. Noslēdzās darbi arī pilsētas Ziemeļu rajonā uz Rūpnīcas un Metālistu ielas. Šīs ielas tika rekonstruētas arī par pašvaldības līdzekļiem. Un tiešām mūsu lielie projekti tā kā atbrīvo pašvaldības naudu no lielās infrastruktūras uz mazo. Jo tiešām Dienvidu rajonam ir jāpasaka, ka lielo fondu tur būt nevar būt, jo tās prasības un tie rezultatīvie rādītāji, kā es jau minēju, nav tie rekonstruētie kilometri, bet tieši investīcijas, kas nāk. Bet privāta māju rajonā tas nav iespējams, un tā infrastruktūra, protams, būs jālabo pa pašvaldības līdzekļiem. Mm-hmm. Un tas arī tiek plānots, un mēs arī sadarbībā ar pilsētas saimniecības pārvaldi, mēs gatavojam arī tehnisko dokumentāciju vairākiem posmiem, un ceram, ka izdosies arī par pašvaldības līdzekļiem šos to objektus arī savest kārtībā. Mm-hmm. Bet, ja iedzīvotām ir kādi ierosinājumi, vēlmes, kaut kas arī attiecībā uz to pašu ielu remontu vai kādu infrastruktūras objektu izveidi, kur viņi var vērsties, vai durvis pie mums vienmēr ir vaļā? Durvis pie mums vienmēr ir vaļā. Kā es saku, ka attīstības pārvaldē nav pieņemšanas laiku, jo
kāds no maniem kolēģiem visu laiku ir uz vietas, jo mēs varam būt arī objektos, gan olimpiskajā centrā, būvniecībā, gan arī ielu rekonstrukcijas projektos, var ierosinājumu sūtīt uz pilsētas domes tātad pastādresi, var nākt arī uz iedzīvotāju apkalpošanas centru un tad attiecīgi cilvēkus novirzo patiešo pie manis vai pie kāda speciālista, kas strādā ar konkrētu projektu. Jo pašlaik mēs jau savā starpā projektu vadītāji plus mīnus jau ir nozīmēti attiecīgojos projektos un visi ierosinājumi tiek saņemti, noteikti apkopoti un mēs savas vēlmes un iedzīvotāju ierosinājumus nododam projektētājiem. Tas pats bija arī ar Latgales ielu, tas pats ir arī tagad ar Kofšu ezeru, kad cilvēki nāk un mēs uzklausam un ierakstam un pēc tam to informāciju nododam arī projektētājiem, lai veiktu attiecīgas izmaiņas, kamēr tas ir iespējams un mazāk sāpīgi, jo tikko mēs mainām kaut ko jau būvniecības procesā, tas jau var novest pie riska par finanšu korekcijām. Raidījumā noslēgumā varbūt pavisam īsi var izstāstīt vēl par kādiem projektiem, jo, cik saprotu, arī Pilskalnu plānots kaut kas ar viduslaiku tematiku saistībā, un varbūt pavisam īsi var pastāstīt. Aktīvi darbojas pilsētas ārējo sakaru nodaļa. Speciālisti ir tikušies ar vairāku pilsētu ārvalstu speciālistiem. Pašlaik ir atvērta Latvijas-Lietuvas programma, un šeit mums ir vairāki Lietuvas pilsētu partneri, ar kuriem notika sanāksmes gan Lietuvas pilsētās, gan arī pie mums, un jau šonadēļ to projektu pieteikumi. Projektu pieteikumi ir saistīti gan ar Pilskalnu, jo Pilskalna mums ir izstrādāts uz doto brīdi jau tehniskais projekts esošo mūru tātad saglabāšanai, ir tātad konservācijai, ir izstrādāts projekts teritorijas attīstībai. Jo ir jāpiesaista līdzekļi, lai padarītu šo te objektu vairāk pievilcīgu. Projekta ietvaros ir paredzēts ne tikai saglabāt tās esošās būves un tās sienas, kas ir palikušas, bet arī ir plānots atsekt tos mūrus, kas atrodas zem zemes, jo speciālisti, kas piedalījās šajās sanāksmēs un piesaistītie speciālisti ir atzinuši, ka sienas ir arī zem zemes, un ja mēs nevaram uzbūvēt uz augšu, lai padarītu šo objektu pievilcīgāku, tad mēs varam ierakties un atsekt to, kas jau ir, kas tur ir, kas ir paslēpts. Tiešām šis projekts būtu interesants un šeit mums jācer, ka apmēram pusgada laikā mēs saņemsim to rezultātu un ja viss kārtībā, tad nākamgad varētu uzsākties arī darbi. Ir plāns arī attiecībā uz Krasta ielu, arī mēs viņu gatavojam uz Latvijas-Lietuvas programmu. Un šeit mēs plānojam rekonstruēt krastīles posmu, kas ir no Zēmuļa apmēram līdz Slūžām. Pašlaik notiek arī projektēšanas darbi attiecībā uz Slūžām, uz to gājēju tiltiņu, ko aktīvi izmanto arī pilsētnieki. Tur varētu būt izmaiņas. Ir uztaisīta izpēte upei pretpālu pasākumiem, arī notiek projektēšanas darbi. Un pašlaik pamazām atveras jau programmas, būs arī Baltkrievijas programma, kur mēs kopā ar Baltkrievijas partneri pilsētām startēsim noteikti. Gan arī ar Pleskavu, ar citām Krievijas pilsētām mums ir aktīva sadarbība un jau iezīmētas projektu idejas, bet tur ir atklāti projektu konkursi, līdz ar to tur pastāv iespējas, ka tikai daļa no tiem projektiem būs realizēta. Jo tur ir atklāts konkurs un mēs konkurējām ar visām citām pašvaldībām, jo, protams, katrs raksta tās radošas idejas un interesantas. Tas pats arī par Vipingas parku, arī ļoti interesants projekts, ja izdosies, būs jauna forša infrastruktūra arī Vipingas mikrorajonā. Teikšu lielu paldies jums par sarunu, lai tik tiešām izdodot veiksmīgi realizēt visus šos projektus. Lielas paldies arī skatītājiem, ka bijāt kopā ar mums, uz tikšanos!